Šodien bērnu kliniskajā universitātes slimnīcā darbu sākusi vecāku padome. Tā veidot, lai pārstāvētu slimnīcas pacientu un viņu vecāku viedokli, kā arī nodrošinātu komunikāciju starp vairākām ārstēšanā un aprūpē iesaistītajām pusēm. Padome bērnu vecākiem sniegs arī praktisku un emocionālu atbalstu. Plašāk Lindas Bērzes sižetā. Es gribētu varbūt arī simboliski dāvāt jums tādas pašas piederības zīmes pie bērnu slimnīcas un jā, un tad oficiāli teikt, ka jūs esat kļuvuši par šīs bērnu slimnīcas kopienas daļu. Ar šādiem vārdiem slimnīcas valdes priekšsēdētājs sveica vecāku padomes pārstāvjus viņiem sākot darbu. Padome izveidota, lai pārstāvētu bērnus un vecākus, kā arī palīdzētu risināt grūtības, ar ko viņiem slimības dēļ nākas saskarties. Es domāju, ka daudzām ģimenēm ir ļoti, ļoti būtiski uzzināt, ka viņas nav vienīgās, ka viņas nav pirmās un ka viņas nav vienas. Ja? Un tieši tas ir tas, kas ir viens no šīs padomas trījiem svarīgākajiem uzdevumiem. Tātad pirmais ir virzīt iniciatīvas, otrais ir dot godīgu šo apgriezinisko saiti un trešais ir šis savstarpējs atbalsts. Padomas sastāvā ir 7 mammas, kuru bērni ilgi slimojuši. Katru no viņām pārstāv konkrētu slimību profilu, piemēram, onkoloģiju, ķirurģiju vai paliatīvo aprūpi. Viņas zina, ko nozīmē dzīvot slimnīcā ar bērnu, kā notiek komunikācija ar ārstiem un kādu attieksmi sagaidīt. Mamām ir arī praktiska pieredze redzot bērna ārstēšanas procesu, tāpēc viņas kā padomes pārstāvis labi saprot, kādiem jautājumiem vajadzētu pievērsties vairāk. Mēs zinām, ka bērni ir ļoti īpaši pacienti un reizēm ir tā, ka pilnīgi vislielākās sāpes var izārstēt ar vienu mazu plāksteri, tāpēc tas pozitīvais, respektīvi tā atmosfēra un tā attieksme reizēm pat ir svarīgāka par konkrēto medikamentu. Satikām izcilu ķirurgu, kurš arī pats mums uzreiz tajā pirmajā sarunā piedāvāja, kad viņš varētu pajautāt ģimenei, kurai ir iepriekš bijusi tāda diagnoze, kā bija mūsu meitiņai. Un ja viņi piekristu, tad mēs varētu ar viņiem sakomunicēt, jo viņš tic, ka tas palīdzētu. Un tas bija ļoti liels atbalsts. Tas mums ļoti daudz palīdzēja saprast, kas būs tālāk, kas būs pēc pusgada, kas būs pēc gada. Arī citas mammas uzsver, ka kontakts ar vecākiem, kuru bērniem ir tādas pašas un līdzīgas diagnozes, ir ļoti svarīgs. Marita un Andžela padomē pārstāv onkoloģijas profilu. Viņas norāda, ka līdzīgi pieredzes stāsti, kas beigušies laimīgi, vecākus var uzmundrināt un dot papildus spēku smagajā cīņā. Kad mēs nonācām tajā situācijā, pati meklēju intensīvu ģimeni, kam ir tieši tāda pati diagnoze, lai vispār saprastu, kas tas ir. Un vispār kaut kādā veidā spētu savākties. Un šīs sarunas ar vecākiem, tā kā kopā būšana, pārunāšana, uzmundrināšana, runājot par ļoti daudzām pozitīvām lietām, un tad tajā pašā laikā mēs to varam nodot saviem bērniem. Un tas veicina atkal viņu ārstēšanos. Tieši ar šādu mērķi padome veido kontaktu bāzi ģimene ģimenei, ar kuru nepieciešamības gadījumā ģimenē varēs piesaistīt mentoru ar līdzīgu iepriekšēju pieredzi. Linda Bērze, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.